Šodien Jāņa Baltvilka 73. dzimšanas dienā tradicionāli pasniedz starptautiskās Jāņa Baltvilka balvas bērnu literatūrā un grāmatu mākslā. Svinīgā ceremonija peldošajā galerijā Novas uz AB Dambļa jau sākusies, un klātienē to vēro arī mana kolēģa Līga Gaigala. Sveika, Līga, vārds tev! Sveika, Evala, vakar skatītāji! Šovakar dzejniekam Jāņa Baltvilka vārtā nosauktā balva tiek pasniegta 13. reizi. Balvas mērķis – veicināt latviešu bērnu literatūras attīstību, pievērst talantīgu un jaunu mākslinieku un rakstnieku uzmanību bērnu grāmatām, kā arī rosināt bērnus un viņu vecākus izvēlēties augstvērtīgas grāmatas. Balva šovakar pasniegs trīs kategorijās – latviešu rakstnieku darbs, latviešu mākslinieku darbs un latviski izdots Baltijas jūras reģiona rakstnieku un viņu tulkotāju darbs. Balvas pretendents no pēdējā laikā aizdotajām bērnu grāmatām vērtē profesionāla žūrija, Latvijas bērnu un jaunatnes literatūras padomes prezidentes un Latvijas universitātes profesors Ilze Stikāns vadībā. Viņa arī šovakar aicinājusi uz sarunu. Man ir informācija, ka jums bija jāizskata vismaz 90 grāmatas, pirms jūs atlasījāt pretendentus. Pēc kādiem kritērijiem jūs izvēlējāties šīs grāmatas? Pirmkārt jau literārā kvalitāte. Otrkārt, viens no kritērijiem, ļoti svarīgs kritērijs ir originalitāte, lai grāmatā būtu kaut kas jauns, kaut kas oriģināls. Noteikti viens no kritērijiem ir spēja paskatīties uz pasauli ar bērna acīm. Un tā kā šī ir Baltvilka balva, tad noteikti arī šī saistība ar dabu, ar dabas ritmiem, dabas procesiem, tas ir ļoti vēlams. Pat labam, tātad balvu ieguvēja kategorijās labākais latviešu rakstnieku darbs un labākais latviešu mākslinieku darbs vēl nav zināmi. Toties ir zināms, ka balvas starptautiskā laureāta šogad ir vācu rakstniece Anete Mīrsva. Bet balvu par viņas grāmatu Samsona ceļojums tulkojums latviešu valodā piešķirta Ingai Kalsbergai. Kāpēc tieši šāda izvēle, jo šī grāmata tā kā nav mums pierastās bērnu literatūras kategorijā pierasta? Tieši tāpēc, ka šī grāmata runā par ļoti nopietnām lietām un autore ir izdevies ļoti sirsnīgi un emocionāli parādīt desmitgadīgā zēna draudzību ar suni. Viņi 10 gadus ir bijuši kopā, bet nu, suns ir vecs un sunim ir priekšā pēdējais ceļojums. Un zēns to spēja ļoti ar sapratni uztvert, bet tomēr viņš cer, ka varbūt vecdēvs, kurš tur kaut kur meža vidū dzīvo un ir izgudrotājs spējas kaut kā palīdzēt un paildzināt suņa mūžu. Un šis ceļojums izvēršas tik arī piedzīvojumiem bagāts, bet galvenais jau šeit ir šī empātija, šī spēja līdzi just un uztvert lietas un arī aiziešana no šīs pasaules, Tā dabiski, kā tas arī patiesībā ir. Es ceru, ka arī daudziem bērniem izlasot šo grāmatu radīsies jauna izpratne par šīm diezgan būtiskām tēmām. Es no jums atvados, bet rīt skatieties kultūras ziņās reportāžu no Baltvilka balvas un intervijas ar balvu laureātiem. Visu labu, Eva!